Mums ir observatorija, tas ir mūsu vaļas prieks. Mums patīk skatīties ne tikai šeit uz Zemes, mums patīk skatīties arī prom no Zemes un arī saskatīt skaistumu tur ārā. Bet mēs gribam arī būt īpaši ar to, ka mums ir skaistums arī šeit patās. Mēs varam aiziet līdz upē, mēs varam aiziet līdz mežam, pļavām, mēs varam redzēt arī skaisto, kas ir tur. Tās ir bioloģiski daudzveidīgas pļavas. Es teikšu, ka daudzas nozīmes. Tā ir lobarība, tā ir ārstniecisku augu glabāto. Un, ja jūs paklausties, jūs šobrīd esat blakus bioloģiski daudzveidīgajai pļavai. Viņa skan. Tur ir pētījumi, ka vienā hektārā dzīvo līdz 500 kg kukaiņu. Tas nozīmē, ja mēs viņu iznīcinām, mēs tā ar vieglu roku aizslaukam prom veselu baru dzīvību. Mēs ik pa brīdim lietojam medicīnu, un liela daļa medicīnas mēs ņemam no dabas. Un ne visu mēs vēl esam izpētījuši, ne visu vēl mēs izprotam, ne visas zāles ir atklātas. Un kas zina, varbūt starp šīm te zālēm, kas mums šobrīd liekas, un tikai varbūt kā skaisti zied, labi izskatās, labi smaržo, starp tām varbūt ir kaut kāds līdzeklis pret vēzi, pret diabētu, vēl kaut ko. Un tad, ja mēs viņas zaudēsim, mēs zaudēsim to iespēju atklāt šo medicīnisko līdzeklu. Mēs strādājam kopā ar Latvijas universitātes speciālistiem. Un mēs skatāmies, kā tās pļavas mainās atkarībā no dažādām schēmām, kas tiek pielietotas. Kā tiek pļauts, kā tiek ganīts, kā ļauj atpūsties pļavām pēc tam, kāda intensitāte ganīšana ir. Un skatāmies ar to prizmu, kā mainās pēc tam pļavu sastāvs. Uzlabojās, saglabājās, mainās. Protams, tur tie faktori ir ļoti daudzi. Ņemot vērā, kā ir ar tām siltumu, šobrīd Latvijā, nu vispār pasaulē, ka paliekās klimata izmaiņas notiek, un paliek vien siltāks, un ir šie te karstumi viņi, tad, protams, tas ideālais variants ir kaut kāds meža ganības, tad kur ir lielāka višķa ēna, kur varbūt mitrums ilgāk saglabājās. Un mēs arī šobrīd mēģinām veidot tās ganību iežogojumus, veidot tā, lai tur būtu gan pļavas iekšā, gan būtu kāda meža gabala iekšā, kur tie dzīvnieki var karstajā laikā paslēpties. Ja.